Labvakar, dārgi atbalstītāji! Mēs atkal esam ikmedējas pārraidē par Latvijas dzimtas māju vietām. Un šodien es gribu runāt par ģimenes vērtībām, jo 1. jūnijā Starptautiskajā bērnu aizsardzības dienā pie ASV viesniecības bija izkārts LGBT karogs. Jā, to normāls cilvēks to saprat, ka kaut kādu, teiksim, bērnu jau apmācīšanu, kad normāla ģimene starp vīrieti un sievieti vairs neeksistē. Tāpēc mēs rīkosim piketu 12. Jūnijā pie ASV viesniecības netālu no Spices no 11. Līdz 14. Kur vēlreiz mēs atgādināsim, kad vienīgā savienība var būt starp vīrieti un sievieti. Es šodien esmu atnesis līdz izprintētu šo LGBT karogu, ja tas ir homoseksuāļu, lesbiešu, biseksuāļu un transpersonu karogu. Un es uzskatu tā, ka sadedzinot šādu karogu, tiek šis spēks, tie ir gari būtībā, pazemes gari, kas to visu tā, iedvesmo un atbalsta, kuri iegūst sev spēku, barojoties no šādām personām, kad mēs šo karogu tagad sadedzināsim, tad šie gari, viņu spēks tiks sadedzināts. Un jūs tagad skatāties, mēs visu kopā to izdarīsim. Es tagad dedzinu šo karogu par atgādinājumu šiem gariem, jo uguns un ūdens var attīrīt visu. Par atgādinājumu šiem gariem. Kad viņa šādi sadegs, un viņa nekādu nevarēs iespaidot normālu cilvēku dzīvi. Pats cik šis raidījums ir pat dzimtas māju vietām, tad ir pilnīgi skaidrs, ka jebkurš cilvēks, kas izveidot savu dzīvi dzimtas māju vietā, viņš nekad nevarētu piepildīties ar šādiem pazemes garu spēkiem, kas veicinātu šādas slimas aktivitātes, jo atrodoties dzimtas māju vietā, gari paši šo cilvēku, pat neprasot viņam attīra un harmonizē. Dzimtas māju vietā ir vienīgā vieta, pirmkārt, kur dzīvo mīlestība. Jo viss dzīvais, kad cilvēki, kas vīrietis un sievieti, kas ir viens vesels būtībā, kas viens otru papildina, un sievieti noteikti pastiprina arī vīriešu garīgās īpašības. Un ja viņi ir iemīlējušies, un ja viņi šai dzimtas mājvietā atrodas, un tur ir apkārt dzīvā daba, koki, krūmi un viss pārējais, ko viņi, teiksim, ir iestādījuši, tad viss tas piesātinās ar mīlestību. Un visam tam augot un ik gadu attīstoties, ar katru gadu šī mīlestība kļūst arvien spēcīgāka. Protams, ka padomju laikā homoseksualisms bija slimību klasifikatorā. Viņu izņēma ārā no būtiski kaut kāds 25 gadus atpakaļ. Izņēma ārā pateicoties Amerikas spiedienam. Bet jebkurš normāls cilvēks saprot, ka tā ir slimība. Un viņa ir saistīta ar garīgo pasauli, tā ir garīga slimība. Man, piemēram, ir nepieņemama, kad Latvijā ārlietu ministrs ir homoseksualists. Jo es, piemēram, iedomājos, ka jebkuras normālas valsts augstākās amatpersonas nekad nopietni viņu neuztvers. Viņi pat ar viņu nesveicināsies. Tāpēc, ka tie gari, kas ir viņā, kas ir saistīti ar homoseksualismu, tie būtībā ir lipīgi kaut kādā mērā, es teiktu. Un viņi, protams, kad mēģina šo savu dzīves tautu paplašināt, jebkur augstākā amatpersona, nopietnas valsts augstākā amatpersona, sasveicinoties ar šādu ārlietu ministru, ja var mazināt savu cilvēcisko garu spēku, šāds ārlietu ministrs nedrīkstētu būt. Bet šobrīd jau Eiropā ir noteikts, ka ir kaut kādai daļai valdībā jābūt,
lai mazinātu kopējo tautas un valsts spēku. Šāda slimība būtu jāārstē, un es domāju, ka nākotnē arī viņa tiks, nu, kad viņa tiks ārstēta. Mūsu bērniem tagad mēģina mācīt, kad ir normāli šīs personas jāuztver, bet nu, tas ir pilnīgi nepieņemami, kad pazemes garu, teiksim, apsētas personas ir jāuztver normāli, viņas ir jāuztver kā slimas un viņas būtu jāārstē. Šobrīd jau vēsturē ir izveidots viedoklis, kad ir bijis kaut kāds tur bronzas laikmets, ir bijis kaut kāds akmens laikmets. Jautājums, kāds laikmets ir šodien, jā. Cirvju laikmets, jeb kā šo laikmetu nosauks mūsu mazbērni vai mazbērni. Iepazīstoties, piemēram, Krievijā pie Vladimiras Singeres muzejā, kur ir divu bērnu mirstīgās apliekas, kur ir miruši 25 tūkstoši gadus atpakaļ. Un uz šiem bērniem ir ļoti skaisti apģērbi, kur ir darināti no smalkām krellītēm. Un šie apģērbi paši par sevi liecina, kad šie bērni un šos bērnus vecāki ļoti mīlēja. Šiem vecākiem bija ļoti daudz laika, lai šādu apģērbu viņiem izgatavotu. Ja, ka tas ir ļoti smalks un ļoti radošs darbs, lai šādu apģērbu izgatavot. 25 tūkstoši gadus, es nezinu, kāds laikmets ir pēc šīs dienas vēstures skatījuma, kāds bija laikmets. Bet šis nopietnais fakts, ka šie bērni, kuri 25 tūkstoši gadus atpakaļ ir miruši, kad pat viņi simbolizē mīlestību, ka tamī laikā šī cilvēki saprata mīlestību un ka tamī laikā mīlestība bija ar cilvēkiem. Tāpēc viss, kas ir pret šo LGBT, aicinu 12. Jūnijā pie ASV vēstniecības piedalīties šajā piketā par ģimenes vērtībām. No 11. Jā, līdz 14. Šis pikets būs. Paldies visiem!